Latvijā kopumā līdz šī gada 25. augustam notikuši 536 ceļu satiksmes negadījumi, kuros iesaistīti velosipēdisti. Tajos cietis 351 riteņbraucējs un vēl 5 gājuši bojā. Likumsakarīgi, ka visvairāk cietušo 235 bijuši Rīgā un pie Rīgā, pa 37 Latgalē un Zemgalē 24 cietušie fiksēti Kurzemē un vēl 18 Vidzemē. Visi negadījumi, kas notiek starp mehānisko transporta līdzeklu un velosipēdu, ir, varētu teikt, neuzmanības dēļ. Lielākoties šie negadījumi notiek krustojumos, kur ir ierobežota redzamība vai vienam vai otram satiksmes dalībniekam. Kurzemes reģions ir vienīgais, kur aizvadītojos turpat 8 gada mēnešos satiksmes negadījumos neviens velobraucējs nav zaudējis dzīvību. Toties tieši šeit fiksēts gadījums, kad riteņbraucējs grūti pāredzamā krustojumā sadursmē ar automašīnu guvis traumas uz līdz galam neizbūvēta un eksploatācijā nenodota veloceliņa, kas ved no Liepājas uz Bernātiem. 18. augustā īsi pēc pulksten 12. dienas, kur Zemes novadā Nīcas pagastā pa asfaltētu ceļu, kas iet paralēli autoceļam A11 un kur šobrīd norisinās remontdarbi, kāds vīrietis vadīja velosipēdu virzienā no Bernātiem uz Liepāju. Vietā, kur asfaltētais ceļš šķērsojas ar vietējas nozīmes ceļu, velosipēdu vadītājs sadūrās ar kāda vīrieša vadīto automašīnu Toyota. Sadursme, kurā bija iesaistīti divi kaimiņu valsts Lietuvas pilsoņi, notika vietā, kur nepabeigtais veloceliņš šķērso piebraucamo ceļu, kas ved uz viesunāmu Jūrnieka Līgzda un atpūtas kompleksu Vērbenieki. Es pats redzēju to situāciju. Turists no Lietuvas bija neuzmanīgs. Un es domāju, ka te apusē arī tas riteņbraucējs, kurš nesās droši vien pietiekamā ātrumā, tad arī notika tas, kas notika. Tas krustojums pats par sevi ir ļoti nepārredzams. Pilnīgi noteikti jābūt kaut kam, jo ja pirmais gadījums būs arī nākamais. Jo šis ir melnais punkts, šeit ir diezgan liela kustība. Velobraucējs sadursmē lauzis atslēgas kaulu. Policija vēl turpina skaidrot notikušā apstākļus, bet objekta pasūtītāji Latvijas valsts ceļi vērš uzmanību uz ceļu satiksmes dalībnieku atbildību. Valsts autoceļu būvdarbu laikā ceļus ir atļauts lietot, to nosaka ministru kabineta noteikumi numuri 633, autoceļu un ielu būvnoteikumi. Atbilstoši mūsu rīcībā esošajai informācijai, negadījums, ko minējāt, notika autovadītāja vainas dēļ, jo tas neievēroja ceļa zīmi dodiet ceļu. Jāpiebilst, ka topošo veloceliņu šķērso vairāki desmiti sānceliņu, kas šoseju savieno ar dzīvojamajām mājām un atpūtas vietām, bet ceļa zīme dodiet ceļu pirms krustojuma ar veloceliņu pagaidām uzstādīta tikai pie diviem no tiem. Argots Pakauns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.